Labdien! Labdien! Jūs taču ņēmāt līzingu, vai ne? Uz ko? Nu, televizors lielais. Tas jau bija labs sen. Labs sen? Jā. Bet, nu, mums te ir tāds papīrs, kur, nu, ir parādījies, ka jūs esat palicis parādā mums. Nevarētu būt. 100 lati. Nē. Kā jums eglīte ir? Kas tad? Eglīte. Kāda eglīte? Eglīte. Mājās, eglīte. Patiņš tam. Bet jums nav vai tad? Nē. Kur tu palika? Kā? Jūs pazaudījāt eglīte? Kāda eglīte? To, ko mēs iedevām. Es nezinu. Kā jūs varat nezināt? Es nezinu par eglīti nekādu. Par eglīti nezinu. Bet tad 100 lati atdosiet? Par ko? Nē. Nē, kāpēc ne? Tāpēc, ka viss ir atdot. Tu mēs savāksim eglīti. Kāda eglīti? Jā. Labvakar. Labvakar. Tātad jūs esat tas, kurš nepiekrīt atmaksāt mums parādiem. Kāds parādi? Bet atvainojiet, jūs šeit zvanu no leasing kompānijas apsardze. Nu, ja jūs neatdosiet mums tuvākajā laikā parādu, mēs būsim spiest sākt jūs meklēšanu. Meklēt. Meklēsim? Meklēt. Labi, meklēsim. Zem galda. Ko? Zem galda? Krodziņā. Jā. Ne, bet runāju nopiet. Es arī. Nu, bet jūs zināt, kas notiks, ja mēs jūs atradīsim, jūs būs ne tikai jāsamaksā soda naudu. Jā, mēs jums eglīti atdosim. Eglīti atdosiet? Jā. Jums šķiet, tas ir ļoti smieklīgi? Man nešķiet. Tad kāpēc jūs pa eglīti? Nu, paši piedāvāt. Nu, es nezinu, es nekādu eglīti neesmu piedāvājis. Nu, es nezinu, ar ko es pirmīt runāju. Tas tā nebija apsārdzi. Kas tad? Tas bija pats veikals. Jā. Jā. Labi, sāksim jūs meklēt, ja atradīsim, būs nopietnas nepatikšanas. Ne tikai jāatmaksā parāds, bet arī soda naudu un vēl dažas lietas. Jā. Labi. Uz redzēšanos. Tiksimies. Sveiki. Sveiki. Kas jūs lūdzu būtu? A, kas zvana? Andri zvana. Kas pa Andri? Andris Puķīts, nepazīst man. Pagai. Halo! Labdien! Labdien! Marata? Nē, jūs nepēc piezinājāt. Kā nē? Nu bet kā? Bet Jānis Buķīts. Fui Andri. Nu kā un cietonis, bet ja jūs nepēc piezinājāt. Jā. Pasāc lūdzu Jāni. Jāni nav, viņš Rīgā. Rīgā ir? Jā. Vai jūs negribētu atbildēt uz manu jautājumu? Par ko? Kur viņš ir? Viņš ir Rīgā. Rīgā? Jā. Rīgā? Rīgā pie Omas. Pie Omas? Nu? Un kur Oma? Oma Rīgā. A kas ir? A kas Meklē ir? Meklē Jāni. Ko? Es Jāni meklēju. Tur Jānis ir Rīgā pie Omas. Viņa mājās nav. Un tad man lūdzu Oma. Nu, bet Oma ir Rīgā. Šeit nav Rīgas, šeit arī Siguldi. Jūs Siguldā dzīvojat? Ko te? Jūs Siguldā dzīvojat? Nu, jā. Ā, bet jūs nevarat mums pateikt, kura māja, kurš rajons kaut kāds? Halo? Labdien! Labdien! Vai Jāni varat pasaukt? Jā, lūdzu. Jā, jūs. Halo? Čau! Čau! Andri zvan. Kas zvan? Andri. Ā, Salcevič? Jā. Ā, nu sveiks, Andri. Sveiks. Kā iet? Kā Silvija nepazina, vai ne? Nu jā. Tu ar nepazini viņu? Nē. Kā? Nepazini. Iklausās tāda jaunāka. Paklausies, tavā balss tad jocīk, ko? Nē, es bišķi aizmats. Saķēri.
Jā, nu kā tev iet? Man vispār labi. Un kā tev pašam? Nu, ar tāpat vai ne? Dzīvo un tās. Nu, kā veselība? Nu, labi, jā. Man gan tā sūdīgāk. Nu, kas tas jauns cilvēks? Nu, jā, nu, bet tomēr saķēts esmu. A, ko tu esi saķēts? Nē, nekas nopietns, bronhīts tika. Bronhīts, jā? Jā. Drīz jau būs varbūt pat tuberkulozi. No, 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 no. Nē, nevar jau tā domāt. Kas tu mājas vai slimnīca? Nē, ne mājās, tik traki jau nav. Tu viens pats mājas? Jā, jā. Nav kas aprūpē, ko? Nav gan. Nu, ko tu nesamēkta pa šito laiku? Viens dzīvo. Nu, man jau pašam tā patīk. Nu, gan vec puisis, ko? Nu, jā, nu, vienat nevar iedzert. Tu taču nedzer? Tā esmu sāci. Kas ar tev notiek? Iet uz leju. Iet uz leju? Jā. Ko skaidrīt saka? Nu, skaidrīt neliek mieru. Sazvanies ar viņu, jā? Ja? Dažreiz sazvanos. Dažreiz, jā. Nu, Andri, tā nevajag. Ar to nevajag nodarboties. Nu, es mēģināšu atmest. Kam ar to indi tev tur nemtie, zini, kas tagad ir, vai ne? Nu, jā. Varbūt cigaretes arī atmetīšu. Nu, visu jāatmet. Tas ir viss kaitīgs, vai ne? Nu, vispār ir. Jā, vispār ir kaitīgs. Nu, kā tu bērniņiem? Nu, dzīvo normāli, vai ne? Jā. Normāli. Tā jau ir. Un kā pa darbu? Vai te te strādā, ko tu? Vai te ne? Paklausies. Pa ko tu izlieties, ko? Ne pa ko. Man liekas, tas... Nav, pa ko tu izlieties, pa darbu. Cik man gadu tu zini? Jā. Nu, cik tā? 18. Vai te nav? Jā, lūdzu. Labvakar. Labvakar. Jānis būtu? Te nav Jāņa neviena. Ir gan. Kur te ir? Te neviens Jānis nedzīvo. Dzīvo gan. Ko tu te stāsti? Ar ko tu stāsti, Jāni vai? Jāni? Lūdzu? Labvakar. Labvakar. Jāni, lūdzu pasākās. Jā, tūlīt. Jā. Labvakar. Labvakar. Es zvanu sakarā ar jūsu jauno darbu. Ko? Ar jauno darbu. Kur? Nu, Siguldā. Jā, kas zvana? Nu, no būmeistara. Ko? No būmeistara, jūs gribējāt jaunu darbu, jūs iesniedzāt CV. Nezinu neko. Ko mūldi, jūs iesniedzāt CV? De, nu, kam jūs varat? Atkasīties. Pats ievārī tagad bija izpīsoši. Jums rīt jāierodās 8:00 no rīta. Zvanu. No būmeistera. A, kā vārda? Ko? A, kā vārda? Ko? A, kā vārda? Ko? To? Ko? Ko? Ko jūs teicāt? Kas ir kur? Ko, kas ir? Traks esi? Kas? Nekā nezinu. Ko, kas, ko? Kas, kur atkal? Nekā nesprat. Ko labi? Ērmi pazīsti? Ko? Ērmi pazīsti? Nē, es tik Normanu pazīstu. Ko te? Es tik Normanu pazīstu. Ērmi nepazīsti? Nē. Tiešām? Nē. Žēl? Nu, ko vakarā dari? Tev eglīti ir mājās? Nē, aizmesmu. Savu vecu. Izmeti? Nu jā, nu, kas tu kādi jēga? Es nezinu, bet tā teica, nu ziņās, ka tā būs labāk. Nu, bet par ko mēs tagad dzerīsim? Es nezinu, nu, tagad jāiet kārtis. Ko? Jāiet kārtis tagad. Nu, neko nedarīsim, vai ne? Nu, jāiet kārtis, es pirms. Nu, jāiet kārtis. Kurš pirmais? Nu, es nezinu, mums ir tevi sāks.
Tu? Davai. Kur tu dzīvo? Es? Inčkalnā? Jā. Baigi tālu. Nu, es tev uzmīšu speciem, ja neviens necels karoču, tu esi pakāries, ja? Labi, tu pēc tam... Labi, nekādu kāšanos nevajag, ne, nopietni runājam. Nē. Bet tu nepazūtīji darbu? Nē. Ko? Nē. Vakars klāt, ja? Jā? Labdien. Labdien. Jums ir meita? Kas? Meita jums ir? Ko tu vietu jums vajag? Meita. Meita ir, jā. Nu, tad man jums jāpaziņo, ka viņa tagad piedzēras ir centrā būs. Es viņu tur atradu. Kas pa muļķībām? Godīgi. Kā tā viņa sauc? Viņa centrā guļ piedzērusies. Kurā vietā? Ko? Kurā vietā, ko jūs murgojat? Mana meita nekad nav dzērus un netaisās piedzēras. Pie saulī. Ko? Galīgā pālī pie saulī. Viņa pakaļ. Pie saulī tas guļ piedzērusies. Nevajag murgot. Ko mums viņa darīt? Mums viņa atvest mājās? Viņa dara šādu numuru. Kā tam, nu tā vajadzētu, es gribu redzēt, kas tā pa meitu. Jā, mēs to atvedīsim. Vai atvedīsim? Bet jūs sagatavojaties tam ļaunākajam, tā vēl nav bijis. Nu,